Ar devīzi vienoti mūzikā Praulienā aizvadīta 20. Ģitāristu sesija, kas gadu gaitā iekarojusi meisteru un dalībnieku neviltot atzinību. Atceroties tās pirmsākumus, sesijas organizators Imants Pulkstenis uzsver, ka viss sācies no nekā, no idejas, sapņa un vēlmes uzlabot ģitāristu apmācību Latvijā. Festivāls simts mēs ietros Muravejas atbalsts no Igaunijas un viņš tur bija salpojies rietumu mūzikas smaku, tā teikt, un pēc festivāla tur jau notika pēc roksāma, notika normāls meistarklases, kur monstri runāja par šīm visām smalkajām profesionālajām niansēm. Nu, un tad domājam, skatoties uz to, kas notiek uz skatuves, kad tās ģitāras švaki izskatījās uz kopējā fona, lai pāriet tur tā un šitā. Tā, ka Džibolskis ar Māru Briešpunu sāka salkrusos kaut ko darīt, un mēs Madonā. 20 gadu laikā mainījusies sesijas organizatoru komanda, mainījies arī tās formāts un arī situācija ģitārspēles apguvē kopumā, taču sesija ir aktuāla vēl aizvien. Tas ir riktīgi forši, man liekas, ir ceviši čauniešiem, kas grib nodarboties ar mūziku. Viņiem ir iespēja iepazīties savā starpā, iespēja muzicēt kopā, kaut ko veidot, arī iespēja tā kā, satikt lielus meistarus, jo nu, būsim reāli šeit drot labākie. Es uzskatu, ka tas ir baigais ieguvums viņiem gan zināšanu, gan tādā, nu, gan teorētisku zināšanu, gan praktisku zināšanu līmenī. Ginta uzsver, ka lielākais ieguvums, protams, ir zināšanu un jaunu iemaņu apguve, taču neatsverama sesijas daļa ir arī dalībnieku un pasniedzēju kopā būšana, sadraudzība un mūzikas nepārtrauktā klātbūtne. Man baigi patīk tas, ka mēs te vakaros tā varam pasēdēt kaut kādās kompānijās un pamuzicēt, nu, jo galā tā ir mūzikas sesija un galvenais, ko mēs visi gribam, tā ir mūzika. Man šāda iespēja ir tā kā reizi gadā atbraukt ģitāras sesiju 5 dienas. Būt tikai par un ap muzonu. Iepriekšējos gados sesiju apmeklējuši teju 1500 cilvēku, viņu vidū arī ārzemju mūziķi un meisteri. Šogad sesija nepilnas nedēļas laikā apvienoja 72 zinātkārus muzikantus, ģitāristus, bundziniekus, vokālistus un otro gadu arī koklētājus. Dalībnieki varbūt ir lauzuši kaut kādus stereotipus par kokles spēli, un ka ne tikai kokli var spēlēt folklorā, bet var izmantot gan metā, gan rokā, visur, kur īstenībā dažreiz pat cilvēks neiedomājas. Tad notika daudz jam sessions, kur arī kokli tika izmantota, tepat foijā, visi spēlēja, dziedāja tās pašas latviešu popa dziesmas, un visiem radās kaut kādas aizdomas par to, kas īstenībā kokli tāda ir. Savukārt akustiskās ģitāras pasniedzējs Egils Leimanis sesijā pavadīto laiku vērtē kā neatņemamu iegūmu arī sev pašam. Man kā pasniedzējiem ļoti liels iegūms ir pasniegt, jo pasniedzot, manuprāt, es ļoti daudz mācos no skolēniem. Tas, kā es viņus mācu, es viņiem kaut ko mācu, bet tajā pašā laikā viņi man ļoti daudz arī dod. Kā uzsver Imants Pulkstenis, prasme dalīties meistarībā nav raksturīga katram labam muzikantam. Tādēļ arī šīm aspektam sesijas laikā tiek pievērsta liela uzmanība. Mēs mācāmies arī mācīt citus. Tas ir diezgan svarīgi tāds sadaļa sesijas, jo ne tikai pieredze, ne tikai informācija jauna, ne tikai tradīcijas un atpūta un satikšanās, kas ir diezgan svarīgi, vai ne jaunajiem, kad veidos jaunu projektu, mēs varētu daudz uzskaitīt. Bet arī tas, kad, teiksim, ja es esmu izaudzis nu, ar savu instrumentu kopā un kaut ko jau varu dot citiem, tad es mācos iemācīt to citiem. Kā to darīt, jo tā vēl viena atsevišķa kvalitāte cilvēkam. Ģitāristu sesija kā kvalitātes zīme sevi ir pierādījusi gan profesionālu mūziķu, kā pasniedzēju piesaistes ziņā, gan muzikantu izaugsmē. Zīmīgi, ka no jau otro gadu sesijas iesildošais pasākums ir jauno grupu festivāls Praulienas ritmi. Šogad tajā uzstājās 15 jaunās grupas, tostarp Madonu pārstāvošā grupa Melns uz balta. Savukārt sesijas noslēguma koncertā, kuru apmeklēja arī dalībnieku vecāki un citi interesenti, netrūka emocionālu un pavisam neierastu brīžu. Kāds meistarīgi spēlēja uz gāzes balona, cits uzstājās jaunu dombiedru sastāvā, bet koncerta kulminācija nenoliedzami bija sesijas dalībnieku un meistaru sagatavotā kopdziesma.